Tautas lietišķās mākslas izstādes mēs, mākslinieckāds koncepcijas autors Mārtiņš Hebrāns un viņa komanda ar cilvēku rokām darinātajiem mākslas priekšmetiem ir piepildījuši 900 kvadrātmetrus plašu telpu sporta ielā 2. Izstādē piedalās ap 1300 autoru ar 3500 darbiem. Šī mazā daļa, kas ir tēmas, šo daļu ietver krāšņas vainags, ja, kas ko pa vainagu es nosaukt gan to lakatu sienu, gan segu sienu šeit, gan ievadu šeit ar tautas tērpiem. Mūsdienu amatnieki meisteri, ka viņi uztur to smalkumu, krāsu, to niansētību, varbūt ir daudz radošāki iespējās, jo viņi varbūt arī tieši uz to strādā, ar tieši tā doma piedalīties šajā izstādē. Skatītājs aicināts brīvi ceļot cauri rokdarbu labirintiem un baudīt, bet var arī sekot veidotāju iecerei. Četrām sadaļām. Pirmais ir pats darba amats, kas pārmantojas cauri laikiem ar skatu, kā tradīcija saglabājas nākotnē. Otrā daļa ir pats darbs, ir tādi zīmoli, ar kuriem mēs lepojamies, nu, piemēram, šatieru segas, ja, kas ir īpaši, tad ir Latgales svečs tur. Ir Kurzemes zaru krūzes, ir zvaigžņu segs. Izstādē aplūkojumi arī simtgadīgi tautas lietišķās mākslas darinājumi. Tie ir no Vidzemes puses, jo tur ir bijušas ģimene ar 6 dēliem, 6 meitām. Un no tām 6 meitām laikam tikai dažas bija aprecējušās, un tad tās pārējās māsas bija audušas segas tām, kas precējās. Te vismaz tajās segās var redzēt arī nu, dzīves un materiālu smalkumu, ko varbūt nav tik ļoti smalks mūsdienās, ja? Un arī nu, tas darbs, kas šeit ir ieguldīts. Trešā izstādes tēma izceļ darba veicējus, godā studijas un izkopto galmi. Ir arī autentiskums, citā jomā autentiskums, tas ir atveidot to, kas kādreiz ir bijis uztaisīts, ko šodien mēs sakam, ka to nevar izdarīt. Var? Nu, var, jā, grūti, bet var. Šeit ir tāda ļoti labi paraugi šīm stopu saktām, pūces saktām. Es zinu, ka šobrīd ļoti populārs arī to saucamo trikātu saktu daudzi pērk un lieto arī mūsdienās. Ceturtā izstādes tēma atved skatītāju līdz mūsdienām, kā amatu apgūst mākslas skolās. Kas ir tie, kuri šīs tradīcijas un prasmes nodod tālāk? Tautas lietišķās mākslas izstādes mēs laikā pēc svētku nedēļas interesantiem būs iespēja apmeklēt arī dažādas meistarklases, kuras notiks piekdienās, sestdienās un svētdienās. Izstāde aplūkojama no 1. Līdz 30. jūlijam. Ilze Stranga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.